esam puikulis mūžā pie Vivitas. Kas tad ir tā lieta, ko jūs šodien šeit darat? Mēs katru ceturtdienu rokdarbinieki nākam kopā. Nevis tikai rokdarbinieki, bet darboties griboši cilvēki. Ka mēs šoreiz taisīsim kolāžu strāmīti. Mēs esam pielietojam visas dabas veltes, kas no mājā šodien, kas katram bitur nesa. Un tad mēs esam draudzīgi, viens ar otru dalamies. Visas tās lietas, kas ir pavasaru savāktas, tad ziemā tiek celtas ārā, vai ne? Kas ir dārzā sakalkas, te audzē savu ziedus un visu kaut ko.